Ar šo gadu tehniskajās apskatēs automobīļiem līdz 3,5 tonnām sāk pārbaudīt pašdiagnostikas sistēmas, kā arī piefiksēt riepu vecumu, tātad reģistrēt sistēmā. Vai ir vēl kādi jaunumi? Kā jau tu minēji, tātad mēs esam sākuši pieslēgties automobīļu OBD vai pašdiagnostikas sistēmai. Automobīļi, kuri ir vai no 2012. gada vai jaunāki. Un šobrīd jau ministru kabinetā ir apstiprināti noteikumi, kas groza un papildus jau esošajām pārbaudēm, kas ir bremžu iekārta, kas ir gaisa spilveni un kas ir saistīts ar elektrisko stūri, papildus tiks pārbaudītas arī atgāzes sistēma. Tas nozīmē, ar OBD palīdzību tiks pārbaudīta, teiksim, katalizatori, cieto daļiņu filtri. Un otra lieta – automobīļi, kuri būs aprīkoti ar adaptīvajām gaismas ierīcēm vai, teiksim, tās saucamajām gaismas ierīcēm, kas pašas maina šo te staru kūli, šis arī tiks pārbaudīts ar, teiksim, noteikumu spēšanās datumu. Vēlreiz gribēju pievērst, tas obligāts ir automobīļiem sākot ar 2012. gadu. Ja mēs runājam par pārējo, tad es gribētu pievērst uzmanību visiem automobīļu īpašniekiem, tiem, kuriem visus iepriekšējos gadus varbūt nebija pievērsta uzmanība un tas netika vērtēts, bet ar šo jauno noteikumu spēkā stāšanos tiks vērtēti arī odometri, vai viņi strādā vai nestrādā. Tas nozīmē, ja jūsu odometrs nebūs nolasāms, vai viņš jums nestrādās, un lielākoties, protams, to varēs konstatēt ar elektriskajiem odometriem vai elektroniskajiem, tad šos te odometrus tehniskajā apskatē vērtēs ar negatīvu vērtējumu. Tātad ar vai nu nedarbojošos odometru, vai odometram, kuram kāds no rādītājiem būs izdzisis vai nevarēs nolasīt šo rādījumu, jūs neiziesiet tehnisko apskati. Kas notiksies ar tām mašīnām, kurām šī kilometru uzskaita, ja odometrs darbojas mehāniski? Ja mēs varēsim konstatēt, ka viņš nedarbojas, tad, protams, tas tiks vērtēts, bet uz doto brīdi tātad mūsu šis te norma, kas tiks vērtēta, vai no odometrs nedarbojas, vai nav nolasāms. Ja runājam par lietām, kas klientiem atvieglos, tad gribējām, teiksim, vērst uzmanību, ka ir paredzēts piekabju un puspiekabju automobīļu īpašnieki, ja gadījumā mainīs numuru vai būs nozaudējuši tehnisko pasi un kopā ar šo tā saucamo tehniskās apskates uzlīmīti, jo visām piekabēm tehniskās apskates uzlīme ir tā kā uz pamatnīcas, kas liekas, teiksim, pašam īpašniekam dodās līdzi. Tad viņi šo te atkārtoto tehniskās apskates uzlīmi varēs saņemt bez piekabes uzrādīšanas tehniskajā apskatē, bet, protams, līdz tam termiņam, līdz kuram bija derīga iepriekšējā tehniskā apskate. Saprotu, ka mēs runājam par kravas automobīļu piekabēm un puspiekabēm vai arī par vieglajām? Mēs runājam par visām piekabēm un puspiekabēm. Tātad, ja jums būs gadījies nozaudēt tehniskās, teiksim, apskates šo te dokumentu, tad jūs viņu varēsiet atjaunot līdz jau esošajam, teiksim, jums piešķirtajam derīgam termiņam bez jūsu piekabes uzrādīšanas. Attiecīgi gribēju papildināt par šo te tehniskās apskates uzlīmes duplikātu saņemšanu. Tātad ne tikai piekabēm un puspiekabēm būs iespējams saņemt, teiksim, esošajā tehniskās apskates derīguma termiņa laikā šo te dokumentu, ja viņš būs nozaudēts vai arī tur numurzīme mainīsies, bet arī motocikli varēs saņemt šāda veida duplikātu bez motociklu uzrādīšanas. Gribēju vērst uzmanību. Šeit tiek runāts tikai par duplikātu. Tātad, ja jums jau ir esoša tehniskā apskata. Kādas vēl izmaiņas ir paredzētas šajos noteikumos, tad tās ir arī saistītas mazliet ar gaismas ierīču lietošanu. Vai pareizāk sakot, ar gaismas ierīču slēgumu. Jūs ziniet, ka vieglajiem automobīļiem uz doto brīdi bija, teiksim, noteikti šis te maksimālais gaismas ierīču skaits, kas drīkstēja būt uzstādīts. Un vienīgais izņēmums bija lielie kravas automobīļi, kuriem varēja būt uzstādītas 4 tālie gaismas lukturi, kuri drīkstēja degt vienlaicīgi, bet kopumā uz automobīla varēja būt 6. Tas nozīmē, ka kāds pāris no šiem tālās gaismas lukturiem nedeg. Jaunais noteikumos ir paredzēts, ka šis 4 gaismas lukturu slēgums varēs būt, teiksim,
pilnīgi neatkarīgs no transporta līdzekļa pamata tālajām gaismām. Tātad jūs varēsiet uzlikt pie 2 pamata lukturiem vēl 2 pārus vai kopā 4 tālās gaismas lukturus, un šis slēgums ar papildus uzstādītiem lukturiem varēs būt nesasaistīts ar pamata lukturiem. Vai gaismas intensitāte tiks summēta šiem 4 lukturiem, vai tur ir bezgalība, vai summēsies ar pamata tāliem uguņiem? Jā, ļoti labs jautājums. Es gribēju uzsvērt to, ka visas pārējās prasības, gan par uzstādīšanu, gan par izvietošanu, gan par šo priekšējo tālās gaismas lukturu jaudu, viņi paliek nemainīgi. Šeit iet runa par to, kā mainīsies tikai šis nosacījums par viņu uzstādīšanu. Varēs būt viens, nedarbojošs lukturu pāris, un tātad šī pamatprasība, kāda bija līdz šim kravas automobīļiem, tiks attiecināta uz visiem transporta līdzekļiem. Tas nozīmē, tie mūsu, mednieki, kas brauc ar saviem automobīļiem mežā un bieži vien uzstāda sev papildus gaismas lukturus, tad jūs uzmanīgi izlasiet noteikumus. Tur būs skaidri aprakstīts, kādas tad ir jūsu prasības. Tas nozīmē, ka jums būs kāds papildus lukturs un viņš nedegs uz tehnisko apskati, tad viņš nebūs obligāti jāskrūvē nost, kā tas līdz šim mums brīžiem notika. Kopumā drīkst būt uzstādīti 6 lukturi. Tas nozīmē 3 pāri, no kuriem vienlaicīgi drīkst degt 4 lukturi vai 2 pāri. Un viņu slēgumam nebūs obligāti jābūt vienlaicīgi ar vieniem pamata lukturiem. Tātad uz doto brīdi bija tātad, ja jums ir jūsu automobīli iebūvēts lukturs, tad šim lukturim bija jādeg jebkurā gadījumā vienmēr. Šī prasība šobrīd būs atcelta, tātad jums varēs nedegt tas pamata lukturs, bet papildus 4 uzstādītie lukturi, ja viņi degs, un šis slēgums viss izpildīsies no pārējās prasības, un arī gaismas stiprums, tad jūs varēsiet tādus uzstādīt. Tas attieksies ne tikai uz viegliem automobīļiem, bet attieksies uz viegliem kravas automobīļiem un autobusiem. Tātad principiāli jebkuram transporta līdzeklim varēs būt šāds izpildījums. Necerēt daudz jautājumu no cilvēkiem ir par riepām, par ko mēs stāstījām iepriekšējā redzījumā. Jā, gribēju vērst uzmanību visiem autovadītājiem. Prasības riepām, kas ir saistītas ar automobīļiem, kuri pilnā masa ir virs 3,5 tonnām. Un tas, kur daudz ir internetā arī bijušas diskusijas par to, ka jābūt riepai uz vienas asas ir pilnīgi vienādām, gan vienai, gan otrai. Tas viss stājas spēkā tikai ar 2016. gada 1. decembri.